Kā tikko redzējāt, rīt un parīt koncertzālē pa ladīm divos krāšņos koncertšovos noskaidrots 12 dziesmas finālistas, kas 22. Februārī Ventspilī cīnīsies par ceļazīmu uz Eirovīzijas dziesmu konkursu finālu Kopenhāgenā, Dānijā. Jā, un šorīt mūsu studijā dziesmu konkursu vadītāji Ēriks Sloks un Nauris Brikmans. Labrīt! Labrīt! Mēs nu pat redzējām, ka trīs braši tēvi, jā. Kur trešais? Slēpjas. Vai viņš guļ, viņš nenormāli ilgi guļ, kā jau trešais, vai ne? Tas jau ir vienmēr izpār. Jaunākais arī. Bet līdz Ventspilī pamodīsies? Nezinu, mēģināsim modināt, jo ir jau, kā jau pasakās, zināms, vairākas metodes. Tie, kas ilgstoši guļ, viņiem ir vajadzīga speciāla pieeja, lai pamodinātu. Teiksim, viena no tām ir, nu, ja jāmodina ir princese, tad tas ir prinča skūpsts. Sakarā to, ka mums nav princese jāmodina, bet tēva dēls, tad mēs meklējam to ceļu, kā viņu pamodināt. Bet sanāk, ka rīt un parīt viņi mēģinās modināt gan princeses, gan dažādi prinči. Dzels Vilks modinās, Aija Andrejeva un visi tie cilvēki, kur atnāks uz palādiju. Teiksim, tagad mēs skatāmies kamerā četri un sakam, nākam visi. Divi. Okay. Nākam visi uz palādījumu un modinām visu jā. To tālu augšā. Es ceru, ka līdz rītdienai jūs ar tām kamerām tiksiet skaidri. Mēs mēģināsim. Otra, četri. Vai es varu atklāt, kā notiks tātad šie pusfināli? Kas būs tas īpašais un spilgtas krāsas un apaļas formas. Tas jā. Īpašais, kas mums sagaida rītdien visā tādā pusfinālā. Numur viens. Pusfinālā numur divi. Pasauli, kurā dzīve ir. Jā, tā kā nāciet un sekojiet paši līdz. Faktiski divi vakari ir aizņemti, jo biļetes mums pārdod uz katru atsevišķi jā. Vakaru, vai ne? Tā kā kompleksā biļete, diemžēl, šobrīd nav pieejama. Bet ģimenes biļete var vienkārši nopirkt, vairākas biļetes var. Jā. Viens cilvēks. Nu, vienais otrs pārkot. Tā, mēs arī jūs uzaicinām uz palādījumu, nāciet. Jūs būsiet, mēs saprāt ar jums kopā arī tur kaut ko. Nu, mums jāiepazīst ar tām dziesmām, vai jūs paši esat iepazinušies, vai jums ir kāds favorīts? Jā, mēs esam iepazinušies ar dziesmām, jo nu, faktiski jau arī, es domāju, mums ir šobrīd iespēja iepazīties ar dziesmām. Nav mums iespēja. Nu, tad, nu, diemžēl, tad... Internetā, tieši tā, eirovizija.lv, tur var iepazīties ne tikai ar dziesmām tur vai dienī. Ar pašu cilvēku, kas dzied, var iepazīties vispār. Jā, tur ir saraksts par viņu, ko viņš ir izdarījis dzīvē un ko nav. Jā, nu, skumjāks ir tas, ko nav. Rītvakar pamatā dziedās. Jā. Nu, pamatā jau, kāpēc vispār tiek organizēta Eirovīzija? Nu, lai mēs ar Nauri varētu mazliet izpausties, ja? Un plus vēl tam arī mazliet dziedās. Vai jūs arī dziedāsiet? Mēs deklamēsim vairāk. Dzeja būs. Tad kā ir ar tiem favorītiem? Vai jums ir savu favorīti? Vai varat atklāt? Vai tas ir tomēr... Protams, ka nevaram atklāt. Noslēdums. Un protams, ka mums ar Nauri ir favorīti. Vai nu, mans favorīts ir Ēriks. Nu, teikšu atklāti. Nu, teiksim, bet viņš nepiedalās. Viņš tur ir. Es piedalīšos. Viņš deklamēs. Bet balsot nevarēs par Ēriku. Nevarēs? Nē, ziniet, nu mēs jau nevaram atklāt favorītus, vai nebūs katru vakaru 12 favorīti. Un nu, no katra vakara 6 favorīti kļūs par superfavorītiem, ar kuriem mēs satiksimies jūras un kāju valstībā Ventspilī. Jā, principā bruģētākā zeme. Tā kā, nu un tad jau tur tani Ventspilī, tad mēs jau ar Nauri vairs nebūsim tad divi, tad mēs būsim trīs. Bruģēsim ceļu. Trešais tēvdēls nobruģēs ceļu pats sev un būs klāt ar visu zirgu. Nē, tas nebūs viņš, kurš bruģēs. Kādas ir tās dziesmas, kas šogad ir, nu tā teikt, izvirzīts pusfinālā? Nu, jūs tos auklu zināt šogad? Jā. Nu, 3-4 visu kopā. Made in Latvija. Jā, un tad arī tās dziesmas ir attiecīgi. Šim sauklim ļoti tuvas. Angliski. Viņas radušās. Nu, sauklis ir angliski, jo galu galā mēs taču Eiropas Savienībā dzīvojam mīļie cilvēki. Ja? Lai mums vispār kāds saprot. Nu, ja? Un tad dziesmas tapušas Latvijā. Nu. Latviešu komponisti. Kā teikts, ražots Latvijā. Mhm. Jā. Būsim precīzi. Un kā ir ar balsošanu? Vai jūs varat vēlreiz visiem izstāstīt, kā notiks balsošanu? Nu, skaidrs, ka varam. Protams. Balsot var visi. Cik mums ir laiks? mēs varam izstāstīt. Lapu. Ne to vien mēs varam izstāstīt. Bet pamatos balsot var
Bieži. Dažādi. Var dažādi, jā. Man vislabākais ieteikums būtu atkal internetā ieiet mājaslapā eirovizija.lv un tur visu pamatīgi izzināt, bet nu tā tad ir telefona balsojums, ir triecienu balsojums ar SMS, tad ir internets. Svešvārds Lērikam. Pirmo reizi, jā. Man bērnībā nebija internets, tā kā tagad tiem, kam bērnībā ir internets, tie varēs jau nu, dot virsvaru caur internetu balsot. Nu, mēs tādus kā Ēriks apmācīsim, kā to darīt. Nu jā, es jau tagad jau ar Nauri pavadot laiku, vai mēs tagad pavadam nu, visu Bieži. Laiku kopā. Mēs Brīnspār, pavadam, mēs šorīt pamodāmies. Jā, un tad nācām šausmīgi pūta vējš, kā jau laika ziņās izstāstīs, šausmīgi pūta. Pamācība ir viena, nevajag gulēt teltī tagad. Tagad nevajag. Labi. Nevajag gan un vajag rītvakar vienkārši iet uz palādījumu. Jā. Nāciet uz palādījumu un balsot. Jā, un ņemt līdzi labu gara stāvokli. Jā. Tas gan noteikti. Jā. Paldies jums liels. Cindus. Tātad... Eirovīzijas pusfināla vadītāja Ēriks Loks un Nauris Brikmanis bija mūsu studijas viesi.